Re, viss ēters ir te! Vēl ministra kabinets vienojies par minimālā ienākuma sliekšņa paaugstināšanu no šā gada jūlija. Tas nozīmē, palielināsies gan minimālās pensijas, gan valsts sociālā nodrošinājuma pabalsti. Pašlaik vismazākais ienākums ir 109 eiro, bet no jūlija tas pieaugs līdz 125 eiro. Lai gan pieauguma summa nav liela, fakts, ka šīs summas tiek palielinātas, ir ārkārtīgi būtisks. Tā uzsver labklājības ministre Evika Siliņa. Tā attieksies uz nabadzības riskam vairāk pakļautajiem cilvēkiem un mainīsies gan metoda, kādā noteiks šos sliekšņus, gan arī veids, kādā tiks pārskatīti minimālā ienākuma sliekšņi. Šobrīd tos pārskata reizi trijos gados, turpmāk tas būs piesaistīts pie mājasemniecības vidējiem ienākumiem Latvijā un tiks noteikts garantētais minimālais ienākums 20% apmērā no šiem sliekšņiem. Un pārskatīsim reizi gadā.